Sveiki, tātad esmu beidzot izveidojis pluginu, kas jums varbūt būs nepieciešams, un es viņu pārdošu. Un sīkāk varēsiet arī izlasīt komentāros. Tad parādīšu, kā sākumā viņu nokonfigurēt. Tātad reko pašlaik man ir gatavs jau serveris, un tas ir vienkārši serveris, es jau savu OP esmu iedevis. Tātad vienkārši šo pluginu iekopējam plugin mapītē. Un, protams, varam palaist šo serveri. Un lūk arī. Un rādās, kad ir licence, ja šeit arī parādīsies, kad ir vai nav true or false. Ja nav licence, tad ik pa laikam, ik pēc 5 minūtēm serverī metīsies ārā reklāma. Nu, protams, šo pluginu arī var lietot arī bez licences, bet vienkārši tās reklāmas metīsies ārā. Tad arī parādīšu, kā viņu nokonfigurēt tagad. Nolaižam lejā MC un ejam plugin mapītē un spiežam anti-add joker. Un šeit ir konfigs. Un šajā konfigā varam redzēt, kad names, tas ir šis ten ir izņēmums. Ja, piemēram, ievadīsim mc.joker.lv, tad nebanos vai nevārnās par to, ka tā ir reklāmā. Tātad komanda, tas būs komanda, ko serveris veiks, piemēram, ban, un šeit būs tas nieks, kas būs spamojis. Tātad negribu, lai mani ban, es gribu tikai, lai mani kiko. Tātad, un šeit būs tā vēstule, kas pirmajā reizē izmetīsies, kad tu būsi uzrakstīt kaut kādu reklāmu. Nu, šis te, lai arī paliek tāds, kāds viņš ir, saglabājam un varam ciet. Ejam atpakaļ un rakstam šādu te AAJ un reload. Nu, šī komanda pieejama ir speciālu permissionu, kuru varēs izlasīt tālāk, kuras būšu uzrakstījis. Tātad, piemēram, rakstot mc.joker.lv neizmetīsies ārā man nekas, vai arī, piemēram, šādi neizmetīsies, bet, ja, piemēram, rakstīsim, piemēram, šādi, uzreiz izmetīsies ārā. Šis te parādīsies tikai parastiem lietotājiem, bet, kad serverī atradīsies kāds admins, kuram ir speciāla permisija, tad viņam izmetīsies arī šāds te teksts, un viņš uzreiz redzēs, ka kāds ir mēģinājis spamot. Tad ievadīšu vēlreiz, piemēram, kaut vai šādi, uzreiz man automātiski serveris izmetīs ārā no spēles. Nu, tas arī viss. Ja kaut sīkāki jautājumi, varat droši rakstīt komentāros. Un, protams, pluginus arī centīšos updeitot, lai viņš labāk strādātu.